It's always so good to be with you. Ir vienmēr liels prieks būt kopā ar jums. You look younger every time I see you. Katru reizi, kā es jūs redzu, jūs izskatāties jaunāki. That could mean two things. Un tas var nozīmēt divas lietas. It's either true, Vai nu tā ir patiesība, which I'm sure it is, un noteikti tā tas arī ir, or my eyes are... vai arī mana redze bišķi šaubīga kļūst. No. It's true. Nē, tā ir patiesība, jā. Okay. Pirmā lieta. So it's good to see you. Tā kā ir tiešām liels prieks jūs redzēt. And how many are new here? Cik daudz ir pirmo reizi? Jauni? You. Ir pāris. And you're still alive? Un vēl joprojām esat dzīvi. Yeah. Good. Tas labi. Good food. Labs ēdiens. I hope you had some good discussions during your break time. Es ceru arī, ka pārtraukumā jums bija labas sarunas. Paldies, ūdens. Paldies, Peter. Yeah. Much has happened in the last 6 months since we were here. Pēdējo 6 mēnešu laikā, kopš pēdējo reizi bijām šeit, Good. tad daudz kas ir noticis. You may wonder how long I'm going to speak. Jūs varat domāt, cik ilgi tad es runāšu? Fortunately, that's not true. Par laimi tā tas nav, nebūs tik ilgi. We have one quick announcement. Mums ir viens ātrs paziņojums. One member of the team from Texas is sick today. Viens komandas loceklis, kas ir un viņi ir no Teksas, She came all the viņa way- saslimusi. She came all the way from Texas to be sick in Riga. Viņa atbrauca visu ceļu no Teksas un saslima Rīgā. That's an expensive sickness. Tā ir ļoti dārga slimības lapa. Her name is Becky. Un viņu sauc Bekija. This means that Becky will not have a seminar today. Un tas nozīmē, ka Bekija šodien nevadīs mazo grupu. Okay. So there will be 3 seminars today. Un tāpēc šodien varēs izvēlēties no 3 semināriem, Okay. And not 4. ne 4. Just so that you know that. Tas tā jūsu zināšanai. And you can pray for Becky Un, protams, jūs varat lūgt par Bekiju, that she'll be better lai viņa atvesaļojās. and have strength to be here tomorrow. Un lai viņiem būtu pietiekami daudz spēka, lai varētu būt kopā ar mums rīt. Another thing I'd like to mention to you is a book that I would like you to have. Un vēl kāda lieta es gribu jums pateikt. Es gribu parādīt šo grāmatu, ko labprāt jums... Many of you already have it Es zinu, ka daudziem no jums jau tā ir. on your shelf. Daudziem guļ plauktā tā grāmata. Is it dusty? Vai tā ir putekļaina jau, ar putekļiem apklāta? Oh, yes. That is Jā, it. pareizi, tāda tur ir. So those of you new teachers, I would like you to have this book. Tātad tie no jums, kas ir jauni skolotāji, es vēlētos, ka jums būtu šāda grāmata. It's just very simply outlining the Christian life and what happened when we became a Christian. Un tā ir tāds vienkāršs pārskats par kristieša dzīvi un kas notiek kristieša dzīvē. And so after this class, please feel free to take it Un pēc šīs nodarbības jūs droši varat paņemt vienu and to give them to your friends as well. un arī izdalīt saviem draugiem. Don't sell them to your friends. Just give them to Nepārdodiet draugiem, vienkārši iedodiet. them. Okay. No. Okay. Thank you. Did you? I would like to introduce a translator, Es vēlos iepazīstināt jūs ar tulku, but to save time, I'll let her introduce herself. bet aiztaupīšu laiku un pat varēs iepazīstināties. Iveta, Mani sauc Iveta, jā, and she works with the Salvation Army. un es strādāju pestīšanas armijā. And what else do you do? Just work in the Salvation Army. Okay, you can Work in- tell them that. Mani sauc Iveta, un es strādāju pestīšanas armijā jau ilgus gadus, un pestīšanas armija ir arī mana draudze, un tad tur arī es arī kalpoju. Kādreiz biju svētdienas skolas skolotāja, bet pedagoģija nav mans aicinājums, tas ir jūsu aicinājums. Un, That's right. You want me to translate for you? No. un īsumā man nevajadzētu to teikt. Ja. Es arī runāju ar Jāni par to, cik pateicīgi es esmu jums kā skolotāji, man pašai ir dēls, ka ir vēl Latvijā cilvēki, kas izvēlās šo darbu un aicinājumu būt par skolotājiem un mācīt vissvarīgākos cilvēkus Latvijā. Good. Paldies, Iveta. Now we know a little bit more about her. Tagad nedaudz vairāk zinām arī par Ivetu. The topic for my
discussion today Un šīs dienas tēma manai runai ir, is, as you see it in your notes, kā jau jūs redzat savos pierakstos, relationships, the key to teaching. Attiecības atslēga, lai mācītu. I have the privilege of being in many of your schools during the year, Un gadu laikā man ir bijis tā privilēģija un tas gods būt kopā ar jums, jūsu skolās. and I say privilege because I'm very happy to do that, Un es saku, ka tas ir bijis mans gods, jo es tiešām izbaudīju šo laiku. and to get to know you where you work. Un man bija prieks iepazīties ar jums jūsu darba vietās. I would say where you get paid, but you don't get paid very Es jau much. gribētu teikt, tur, kur jūs saņemat algu, bet alga arī diezko liela nav. And I hear that you're having to work longer hours. Un es tā dzirdēju, ka tagad būs jāstrādā garākas darba stundas. Well, you can't work longer hours. There's only 60 minutes in an hour, but you work more hours. Jūs nevarat strādāt garākas stundas, jo stundā tāpat ir 60 minūtes, bet vairāk stundas. So we're going to talk and pray about that during one of these seminars tomorrow. Un rīt vienā no semināriem mēs lūgsim un arī domāsim par to. Okay, and when I'm in your schools, Bet, kad es biju jūsu skolā, I generally ask the teachers a couple of questions. tad es skolotājiem parasti uzdodu pāris jautājumus. And maybe I've asked you this question. Un varbūt šos jautājumus arī jūs jau esat dzirdējuši. Who was your favorite teacher when you were in school, Tad, kad jūs mācījāties skolā, kurš bija jūsu mīļākais skolotājs? and why? Un kāpēc? Think for a moment. Padomājiet mirkli. You just had coffee, so you can think for a little bit Tikko padzērāt kafiju, tā kā padomāt varat, until the caffeine wears off. līdz kofeīns izies no organisma. Yeah, that's it. Who was your favorite teacher, Kurš bija jūsu mīļākais skolotājs? and why? Un kāpēc? When I ask this question, Un kad es uzdodu šo jautājumu, it's very interesting the answers I get. tad man ir interesanti uzzināt tās atbildes. They would be the same ones I would get today with you. Un tas būtu līdzīgs tāds pats, ja jūs atbildētu šodien. What are the answers? Kādas tad ir tās atbildes? 99% of the answers are relational. 99% atbildes ir saistīts ar attiecībām. Maybe 1% academic. Un varbūt 1% ir saistīts ar akadēmiskām zināšanām. Now, that doesn't mean we can ignore academics. Tas nenozīmē, ka mūsu akadēmiskās zināšanas ir jāignorē. But what you remember most of your teachers Bet tas, kā jūs vislabāk atceraties savus skolotājus, is relational. ir tās attiecības. That teacher was friendly. Tas skolotājs bija draudzīgs. That teacher encouraged us. Tas skolotājs man iedrošināja. They made us feel important. Lika man justies svarīgam. They listened to me. Viņš ieklausījās manī. And the list goes on and on and on. Un tas saraksts ir ļoti garš. Mostly relational answers. Bet tās parasti ir atbildes ir saistītas ar It's very attiecībām. interesting. Tas ļoti interesanti, vai ne? And after the teachers give about 8 or 10 of these factors, Un tad, kad ir nosaukti 8 vai 10 šādi faktori, then I draw a line underneath them tad apakšā novāk līniju, and say, wow. un tad var skatīties, oho, No, oh, not oh. Wow. Wow. That's good. that, oho, That must be Latvian for oh. And so draw the line on the bottom. tad apakšā novāk līniju, Not that kind of line. ne tādu līniju. And then say, "Ma, we've just described God." Un tad mēs varam teikt, mēs tikko aprakstījām Dievu. Interesting. Interesanti, vai ne? Not an atheist, Ne ateistu, not Satan, ne sātanu, God. bet Dievu. Friendly, Draudzīgs, listens to me, uzklausa mani, cares for me, rūpējas par is mani, honest, ir is atklāts, fair, ir godīgs and so forth and so un forth. tā tālāk. See, wow, those are the characteristics of God. Tās ir Dieva rakstura iezīmes. Very interesting. Interesanti. Now, I don't know who the oldest teacher is here today. Es nezinu, kurš šajā telpā ir vecākais skolotājs. It's probably me. Visticamāk, ka es. But Andra, you're young, you're not old. Jūs esat jauna. But would you imagine how many years of teaching we have here today? Bet iedomājieties, cik daudz mācīšanas gadu šeit ir kopā. I'm still going, Es vēl joprojām turpinu. and so I've got over 50 years of teaching. Un manā pieredzē ir 50 mācīšanas gadi. Andra, you have a few. Andrejā arī ir daži. And Tatiana, you have a few. Un Tatjanai arī pāris. And we have thousands of hours of teaching represented here today. Un šajā telpā mums ir tūkstošiem mācīšanas stundu kopā.
how many years of school are represented here today? Un cik daudz skolas gadu šeit ir pārstāvēti? Well, at least 12 and 13 for everybody. Vismaz 12, 13 ikvienam no mums. And who was your favorite teacher? Un kurš bija jūsu And mīļākais why? skolotājs un kāpēc? So we've got thousands of thousands of hours of Un experience šeit here today. mums šodien šeit ir tūkstošiem stundu pieredze. And experience is valuable. Un pieredze ir ļoti vērtīga. And thousands of hours of experience say this. Un tūkstošiem stundu pieredze norāda uz šo. Doesn't that mean something? Vai tas kaut ko nozīmē? It should. Tam vajadzētu kaut ko nozīmēt. It should mean that that's a successful formula. Tas nozīmē, ka tā ir veiksmīga formula. Now, if we were to put the opposite, Un ja mēs pretējā pusē nostādītu, that's God's character. tas bija Dieva raksturs, What about this side? bet šajā pusē Lying, melošana, cheating, krāpšana, insensitive, nejūtība, doesn't care about me, es viņam nerūpu, immoral, amorāls, not fair. netaisnīgs. How many have had that experience? Cik daudz no jums ir piedzīvojuši ko tādu? Well, some of you have, of Daži course, noteikti ir piedzīvojuši, depending on the teacher. atkarībā no skolotājiem. When I was in Warsaw, Un, kad es biju Varšavā, I was in a high school, es biju kādā vidusskolā, and it was the student day, they called it. un tur bija tāda studentu diena. And so the students were allowed to choose music between classes. Un starp stundām studenti varēja izvēlēties mūziku. And so when you came up to the school, you could just see the walls of the school. Un pieejot tuvāk skolai, varēja redzēt, kā skolas sienas pulsēja. And so I came into the school, Un and te es iegāju skolā un dzirdēju, I said, what is un es this? domāju, kas notiek? Well, it's a student day. Un tā ir studentu diena. They can choose music. Viņi var izvēlēties, kādu mūziku mēs Well, klausāmies. I could understand the words of the music Es varēju saprast mūzikas vārdus, because it was in English. jo mūzika skanēja angļu valodā, And the words were terrible. un vārdi bija briesmīgi. They were not good. Nebija labi vārdi. And so when I went into the class, Tad es iegāju klasē, and everybody stands up, un visi piecēlās. they repeat a prayer, Viņi noskaitīja lūkšanu, and then they sit down. un tad apsēdās. Okay. And so I said to the class, this is very interesting. Un tad es visiem teicu, tas gan interesanti. The music in the hallway. Mūzika gaitenī. How many liked it? Cik daudziem patika tā mūzika? Everybody liked Jā, it. visiem patika. Did you understand the words? Vai vārdus sapratāt? No, who Nē, cares nē, about the kāda words? starpība, kādi vārdi. I said, well, let me write some of the words. Un es teicu, es uzrakstīšu pāris vārdus uz And so tāfeles. I wrote a few of the words Uzrakstīju dažus vārdus and explained them. un paskaidroju. And, and they're going like this. Un visi nosarka, nokaunējās. And I said, now, when we came into the room, you prayed. Un es teicu, tad, kad es ienācu klases telpā, jūs What lūdzāt. did you pray? Ko jūs lūdzāt? So I wrote the nasty words over here. Tad es vienā pusē uzrakstīju tos sliktos And I vārdus. said, who did you pray to? Un tad es prasīju, kam jūs lūdzāt? Ko God, jūs of lūdzāt? course. Dievu, God. protams. Okay. So then I said, what did you pray? Un tad es prasīju, ko jūs lūdzāt? And they told me. Un viņi man saka. And I wrote a little bit about God's character. Un tad es nedaudz uzrakstīju par Dieva raksturu. Now, and then I stood back and I looked. Un tad mēs apskatījāmies, salīdzinājām abas puses. Do you see a problem here? Vai redzat to problēmu? Either ethically or morally? Ētisku vai morālu Or problēmu? logically? Vai loģisku problēmu? Intuitively? Intuitīvi, Cognitively? ar Do saprātu? you see any difference here? Vai redzat atšķirību? Yeah. Jā. How can you like both? Kā jums var patikt abas šīs lietas? Doesn't make sense. Jo nešķiet loģiski. It doesn't make sense relationally. Attiecību ziņā nešķiet loģiski. If you're going to live this Ja way, jūs vēlaties dzīvot tā, total chaos, tad ir pilnīgs haoss. and you could be dead by the time you're 30, Un līdz 30 gadu vecumam jūs iespējams satiksiet nāvi or have a sexually transmitted disease, for vai sure. kādu venerisko slimību. Or if you live this way, Bet ja jūs dzīvojat tā, you'll probably live a good long life. visticamāk jūs dzīvosiet labu, ilgu mūžu. This one is relationally positive. Tās ir pozitīvas attiecības. This is relational death. Un tā ir attiecību nāve.
Now, if your teacher, the one that was your favorite, Un ja jūsu mīļākais skolotājs, had all of these positive characteristics, ja viņam bija visas šīs pozitīvās raksturiezīmes, guess what characteristics have to be in your classroom today? kādām gan vajadzētu būt tām raksturiezīmēm mūsdienās klases telpā? Same ones. Tieši tādām pašām. Peace, Mieram, relaxed spirit, mierīgam garam, a calmness, mieram, joy, priekam, happiness, laimei, direction in life. mērķtiecīgai dzīvei. And if that is you in the classroom, Un ja jūs tāds esat klasē, I can guarantee you that the students like that. tad es garantēju, esmu pārliecināts, ka studentiem tas patīk. Now, let's look at the paper just a moment. Tagad aplūkosim to izdevuma materiālu. The first line says, now, if teaching was simply giving out information, Un pirmajā rindiņā mēs redzam, ja mācīšana būtu tikai informācijas sniegšana for the purpose of having some student spit it right back out. ar mērķi, lai tā tiktu atstāstīta mums atpakaļ. And this is quite common. Un tas ļoti bieži notiek. An information-based education. Tad uz informāciju balstīta izglītība. I give you the information, you give it back to me. Es jums pasniedzu informāciju, jūs man atstāstat to You're atpakaļ. finished with school, get a job. Skola ir beigusies, eju meklēt darbu. If that's what education is, Ja tā ir izglītība, then we just need a sophisticated robot, tad viss, kas mums ir vajadzīgs, ir tāds gudrs robots. which we do have today. Un mūsdienās tādi ir. Robots are replacing people. Roboti aizstāja cilvēkus. The internet is replacing people. Internets aizstāja cilvēkus. Texting is really replacing people. Īsziņu rakstīšana aizstāja cilvēkus. No more personal contact. Vairs nav personīga kontakta. No more learning to trust each other. Vairs nav jāmācās, kā No uzticēties longer citam. appreciating each other as individuals. Mēs vairs nenovērtējam viens otru kā personības. It's just information. Ir tikai informācija. And whoever has the most information Un tam, kam ir visvairāk has the informācijas, most friends on tam ir Facebook, visvairāk draugu Facebookā. which doesn't mean too much. Bet tas īsti neko nenozīmē. Is this what education is? Vai tā ir izglītība? Is that our job? Vai tas ir mūsu darbs? Just pumping out information and getting it back. Vienkārši nodot informāciju un gūt, lai otrs atskaitās. Because much of our testing is based on this principle. Jo ļoti daudz no pārbaudas darbiem ir balstīti uz šo principu. If I can give back most of the information, I get a good grade. Jo vairāk informācijas es atdodu atpakaļ vai par atskaitos, And if I get jo a good- labāk atzīmi saņemu. If I get a good grade, I get a good job. Ja es saņemu labas atzīmes, es dabūšu labu darbu. But what about me? Bet kā ir ar mani, My life? ar manu dzīvi? I'm not more happy because I have more information. Es jau nekļūstu laimīgāks tikai tāpēc, ka man ir vairāk And informācijas. as Steve was talking about this morning, I don't know more about who I really am. Un kā Stīvs runāja šorīt, es neuzzinu par sevi vairāk. Is our job in education just to give them information? Vai mūsu izglītošanas darbs ir vienkārši pasniegt informāciju? There's a verse in 1 Corinthians Un 1. korintiešiem ir pants, in chapter 8, verse 1. 1. vēstulē korintiešiem 8. nodaļā, 1. pants. Par elku upuriem skaidrs, ka mums visiem ir zināšanas, un zināšanas rada augstprātību, bet mīlestība tā veido cilvēku. Nothing wrong with information, Ar informāciju nav nekas slikts, but if that's my foundation for living, bet ja tas ir mans dzīves pamats, if that's my relationship with my students ja tādas ir manas attiecības ar maniem or skolēniem colleagues, vai kolēģiem, then that's a problem. tad tur rodas problēma. Very inadequate system. Ļoti neadekvāta sistēma. Doesn't help us produce better people, Tas nepalīdz mums radīt labākus cilvēkus, smarter people, gudrākus cilvēkus. but smart from whose perspective? Bet gudrākus cilvēkus skatoties no kādas This is the perspektīvas. key. Tur tā atslēga. There's a man named Stephen Hawking. Ir kāds vīrs vārdā Stevens Hokins. He is a brilliant individual. Viņš ir ģēnijs, viņš ir izcili gudrs. From whose perspective? Bet no kādas perspektīvas raugoties? From man's perspective, No cilvēka perspektīvas. not from God's. Ne no Dieva perspektīvas. From God's perspective, he's foolish. No Dieva perspektīvas viņš ir muļķīgs cilvēks. Which perspective do you want?
Nu, kuru perspektīvu jūs vēlaties saskatīt? Now, how can I call him foolish? Kā es viņu varu saukt par muļķi? Easy, Ļoti viegli, because he rejects God. jo viņš noraida Dievu. In all of his learning, Un visās savās he's come mācībās to the conclusion viņš ir nonācis pie secinājuma, that there's no God. ka Dieva nav. There are a lot of aliens out there, Ārā, tur kaut kur ārā ir daudz citplanētiešu, but God has no relevancy to my life. bet Dievam nav nekādas ietekmes manā dzīvē. And so Paul tells the Corinthians, Un Pāvils šeit korintiešiem saka, God has chosen the foolish things of this world to confound the wise. tad Dievs ir izvēlējies tās muļķīgās lietas, To make fools out of. lai padarītu par muļķiem tos gudros. Now, that doesn't make sense. Un tas nešķiet loģiski. Now, let me translate that verse. Iztulkošu jums šo pantu. God has taken what the world calls foolish. Dievs ir paņēmis to, ko pasaule sauc par muļķīgu. What does the world call foolish? Un ko tad pasaule sauc par muļķību? Believing in God. Ticēt Dievam. What's the matter with you? Kas tev vainas, kas tev kaiš? You believe in creation? Tu tici radībai, That God made everything? ka Dievs visu radīja? What's the matter with you? Kas tev kaiš? You're foolish. Tu esi muļķis. And so God takes that which is foolish, Bet Dievs paņem to, kas šķiet muļķīgs, that is trusting in God, paļauties uz Dievu, to make fools out of what the world calls wise. lai no pasaulē redzamajiem gudriem, lai viņus padarītu par muļķīgiem. Stephen Hawking, very smart man. Stīvens Hokins ir ļoti gudrs vīrs. Not very wise, Viņš nav ļoti vietas, saprātīgs, because God says that if anybody rejects him jo Dievs ir teicis, ik viens, kas viņu noraida in his heart savā sirdī and with his mind, un ar savu prātu, he is a fool. ir muļķis. This is what God says. To saka Dievs. The fool has said in his heart, there is no God. Un muļķis savā sirdī saka, Dieva nav. That's from God's perspective. Tas ir augoties no Dieva What about from our perspektīvas. perspective? Bet kā ir no mūsu perspektīvas? The wise man has said in his heart, there's no God. Tad gudrie saka savā sirdī, ka Dieva nav. What is it that the student, your students and colleagues, what is it that they can see in you? Kas ir tas, ko jūsu skolēni un kolēģi jūsos var saskatīt? Because they see in us a lot more than we think they do. Jo patiesībā apkārtējie cilvēki mūsos saredz daudz vairāk nekā mums šķiet. Our students can read us pretty well. Mūsu skolēni var mūs nolasīt ļoti labi. There are times we don't like that, but it's true. Dažkārt mums tas nepatīk, bet tas tā ir. They know when we're lying. Viņi zina, kad mēs melojam. Yes, they do, Viņi zina, because they lie. jo viņi paši melo. So they're experienced. Tad viņi zina, viņiem ir šī pieredze. In English, we say it takes a liar to know a liar. Un angļu valodā tās teiciens ir melis pazīst meli. Or it takes one to know one. Vai tāds tādu pazīst. So if we're lying to our students, they know that. Ja mēs melojam saviem skolēniem, viņi zina. What is it that the students are looking for in us? Bet ko tad skolēni meklē mūsos? Well, how are we going to answer that question? Kā lai atbildu šo jautājumu? Who designed the students? Kas veidoja skolēnu? That will help us. Tas mums palīdzēs meklējot atbildi. If I know who designed the students, Ja es zinu, kas veidoja skolēnu, then I know what they need. tad es zinu, kas viņam ir vajadzīgs. If I know the name of my car, Ja es zinu savas mašīnas nosaukumu, marku, whether it's a Fiat or Ford or whatever, Fords vai Fiats vai vienalga kas, then I know what instruction book to read. tad es zinu, kuru rokas grāmatu, kuru instrukciju man ir jālasa. If I have a Ford, Ja man ir Fords, which I don't have, kas man nav, my father would be very angry with me if Man- I had a Ford, mans tēvs būtu ļoti dusmīgs uz mani, ja mana mašīna būtu Fords. because I was born and raised close by Chicago, Jo es piedzimu un uzaugu netālu no Čikāgas, and Chicago is close to Detroit, un Čikāga ir netālu no Detroitas, and Detroit is car city, un Detroit ir mašīnu pilsēta. where they make Ford, Tur ražo Fordu, and also what's called General Motors. un arī General Motors. That's your Tas- Chevrolet, Buick, Ja, Cadillac, visas šīs mašīnas. and you are either or. Un tev ir jāizvēl, tu piedari vai nu pie viena, vai nu pie Either otra. or.
If you drive a Ford, Ja tu brauc ar Fordu, you would never drive the other one. tu nevari braukt ar tām citām But if you mašīnām. drive those, Bet ja tu brauc tām citām would never mašīnām, drive a tu Ford. nedrīkst braukt ar Fordu. so I've never had a Ford Tāpēc Fords manā dzīvē nav bijis, because my father drove the other one. jo mans tēvs brauca visām pārējām mašīnām. Now my father's with Jesus. Un tagad mans tēvs jau ir ar Jēzu. I don't know what he's driving now. Es nezinu, ar ko viņš tagad brauc. Probably something really nice, Gan jau kaut ko ļoti foršu, but not a Ford. bet ne Fordu. But so if you have a Ford Tātad, ja jums ir mašīna Fords, and you have a problem with it, un ar to ir kāda problēma, then you Google Ford tad internetā iegooglē Fords un meklē and instrukciju. you'll find what the problem is. Un tad sapratīs, kur ir tā problēma. Who designed the students in your classroom? Kas veidoja, kas radīja studentus, skolēnus jūsu klasē? The same one who designed you. Tieši tas pats, kas veidoja, radīja jūs. Now, I've never met many of you. Es neesmu personīgi daudz no jums saticis. I hope to meet all of you one way or another. Es ceru, ka reiz mēs kādā brīdī tiksimies, I've never met you, some of you. bet kādus no jums nekad neesmu personīgi But I know redzējis. the most important things about you. Bet es zinu tās svarīgākās lietas par jums. Who Jūs you've been tagad talking- domājat, ar ko who jūs have you tagad been runājat? talking to? Kā tu zini par mani? God. Dievs. And he made you. Dievs tevi radīja. So I know you. Tāpēc es zinu tevi. I know the most important things about Es you. zinu tās svarīgākās lietas par tevi. No, I don't know what toothpaste you use, Es nezinu, ar kādu zobu pastu tu mazgā zobus. assuming you use toothpaste. Nu, es pieņemu, ka tu mazgā zobus vai zobu pastu mazgā zobus. Okay. No, I don't know your favorite color. Es nezinu, kāda ir tava mīļākā krāsa. And I don't know this, I don't know that. Un es nezinu šo un nezinu to. But the most important things about you, I know. Bet es zinu tās vissvarīgākās lietas. I know who designed you. Es zinu, kas tevi radīja. The same one who designed me. Tas pats, kas radīja mani. So guess what? Tad zini ko? I know what is important to you. Es zinu, kas tev ir svarīgi. Because it's the same things that's important to me. Jo tās pašas lietas ir svarīgas arī man. To feel loved, Es gribu justies mīlēts, to feel secure, justies drošībā, to be appreciated. būt novērtētam, And I need to trust. un man ir jāpaļaujās. And so if we're friends, Tad, ja mēs esam draugi, can we trust each other? vai mēs varam paļauties viens uz otru? When I'm in your schools, Kad esmu jūsu skolās, I usually take up a second grader or third grader, parasti es parunāju ar kādu pirmklasnieku vai otrklasnieku, usually girls, parasti ar meitenēm, because the guys, they don't want. jo bērni, vai jau puišiem viss vienalga. But the girls, they stand up here, Bet meitenes pieceļās, and I say to them, un tad es are jautāju, you friends? vai jūs esat draugi? They look at each other. Un tad viņas vienu uz otru They paskatās, always have to look at each other jo parasti visu laiku tātad jāpaskatās vienam uz otru, to find out if we're friends. lai pārliecinotos, vai esam draugi vai nē. Are we friends? Yeah, we're Esam friends. draugi? Jā, esam draugi. And I say, do you lie to each other? Un tad es prasu, vai jūs melojat vienotrai? And they look at me like, huh? Un tad viņas nesapratnē skatās uz mani. They look back to each other. Tad atkal vienu uz otru paskatās. Have you lied to me? Es ir man melojusi. Have you lied to me? Es ir man melojusi. And they say, no. Nē, un tad es saku, nē. I said, why not? Kāpēc ne? Why haven't we lied? Kāpēc neesam melojušas? How dumb are you? Cik dumšs tu esi? You look old. You look really old. Izskaties tiešām vecs. What do you mean, why don't we lie to each other? Bet nesaproti, kā tu domā, kāpēc mēs nemelojam? Then I say, well, what would happen if you did lie to each other? Tad es prasu, nu kas notika, ja jūs melot vienotrai? They look at each other again. Atkal viņas saskatās. We wouldn't be friends. Tad mēs nebūtu draugi. Oh, well, what's a friend? Tad kas ir draugs? And they say, this guy's really dumb. Un tad viņš domā, nu tas vīrs patiešām muļķīgs tāds. No, what's a friend? Kas ir draugs? And they tell me, Un tad viņš mums stāsta, if you want your doctor's degree in child psychology, just ask children questions. ja jūs gribat iegūt grādu par bērnu psiholoģiju, vienkārši uzdodiet bērniem jautājumus. Don't ask adults questions about children. Neuzdodiet pieaugušajiem jautājumus par bērniem. Why would you do that? Kāpēc, lai tā darītu kāds? So let children teach you. Lai bērni jūs māca. Those of you who work in the younger classes, Tie, kas strādā ar mazākiem bērniem. you already have your doctor's degree in child psychology Jums jau ir doktora grāds bērnu psiholoģijā, because you know the children. jo jūs pazīstat bērnus, They know you. un viņi pazīst jūs. So what is a friend? Tātad, kas ir draugs? Someone,
I can trust. Kāds, uz kuru es varu paļauties. They're not quite sure what the word trust means, Viņi īsti nezina, ko nozīmē paļauties vai but they know uzticēties, what it doesn't mean. bet viņi zina, ko tas nenozīmē. That's important. Un tas ir ļoti svarīgi. God says, Dievs saka, I created man. es radīju cilvēku, I need to tell him who I am man vajadzētu viņam pastāstīt, kas es esmu, and show them who I am. un parādīt, kas es esmu. But how are they going to understand that? Bet kā lai viņš to saprot? I'll use reverse psychology. Es izmantošu, kā to sauc, to pretējo apgriezto psiholoģiju. God was the inventor of reverse psychology. Dievs izgudroja šo apgriezto He psiholoģiju. says, I'll tell them who I'm not Viņš saka, es pateikšu, kas es neesmu, and let them figure out who I am. un lai viņi paši saprot, kas es esmu. So he says, don't lie. Un tad viņš saka, nemelo. That sounds like a negative. No vienas puses tas ir negatīvs apgalvojums, bet tas nav negatīvs It's a apgalvojums. positive negative. Tas ir pozitīvs negatīvs apgalvojums. Tur ir tāda liela atšķirība. He says, don't lie. Viņš saka, nemelo. Why? Kāpēc? Well, because that's not me. Jo tāds es neesmu. And when you lie, Un kad tu melo, you'll just have that feeling tev ir tā sajūta, that that's not me. ka tas neesmu es. And don't steal. Un nezodz, Why not? kāpēc ne? Oh, that's just not me. Jo es tāds neesmu. And if you steal, Un ja tu zodz, you'll sort of feel it tu jutīsi in your mind savā prātā and in your emotions, your feelings. un arī savās emocijās, savās sajūtās. You won't feel right. Tu nejutīsies pareizi. Many of you remember the illustration I've given you about a little girl by Saldus. Un daudz no jums atcerās šo piemēru, ko es minēju par mazo meitenīti no Saldus. You will remember this illustration. Es domāju, ka jūs atceraties šo ainu. I asked her a question. Es uzdevu viņai jautājumu, She stood up, viņa piecēlās, orange sweater, oranžā džemperītī, red skirt, sarkanos svārkos, green shoes. zaļās kurpēs. She looked like a Christmas tree. Viņa izskatījās kā Ziemassvētku eglīte. And she stood there. Viņa tur nostājās priekšā, And I said, do you lie? un es viņai jautāju, vai tu melo? And she looked down. Un viņa nodūrā skatu. Who told her to look down? Kurš viņai teica, ka jānodur skats? Tell her to look down. Es viņai tā neteicu. And I smiled at her when I asked her. Un kad es uzdevu viņai šo jautājumu, es smaidīju. Do you lie? Vai tu melo? Well, I would hope she'd give me a smile back. Un es cerēju, ka viņa atsmaidīs man atpakaļ. I didn't say, do you lie? Es neteicu viņai tā baismīgā balsī, vai tu melo? She went, no, no, no. Un tad viņa nobītos no I just manis. said, do you lie? Es vienkārši prasīju, vai tu melo? And she looked down. Un viņa uzreiz nodūra And she skatu. started swinging a little bit. Un viņa sāka kustēties no vienas uz otru pusi. She says, I have. Viņa saka, jā, esmu melojusi. And then I asked her a Freudian or existential question. Un tad es viņai uzdevu šo freudisko vai eksistenciālo jautājumu. I said, how do you feel when you lie? Es prasīju, kā tu jūties melojot? And she said, what do you mean by feel? Un viņa prasīja, ko tu domā ar sajušanu? No, she didn't ask Ne, me viņa tā that, neteica. you know. She looked down Viņa again atkal viņa nodūra skatu and she said, I don't feel good. un teica, tad gan es nejūtos labi. Who told her not to feel good? Kurš viņai teica, ka nav jājūtās Maybe labi? the priest, Varbūt maybe the mācītājs, pastor. varbūt mācītājs Maybe she draudzē. read some books on philosophy. Varbūt viņa bija izlasījusi kādas filozofijas grāmatas. No, she's 7 years old. Viņai bija 7 gadi tad. And so she hasn't read those yet. Visticamāk, ka viņa vēl nebija tādas So grāmatas who told lasījusi. her not to feel good? Tad kurš viņai teica, ka jājūtās slikti ir? But I can't leave her there. Bet es nevaru viņu atstāt tādā And stāvoklī. so I have to ask her, Un tāpēc es uzdevu nākamo jautājumu. have you ever said you're sorry? Vai kādreiz tu esi atvainojusies? She looks up. Un tad viņa atkal paskatījās uz augšu She says, un teica, jā. I said, well, how do you feel then? Un kā tu jūties tad? She said, good. Tad viņa labi. Now, who told her to say those things? Un kurš viņai lika tā teikt? She's not a philosopher. Viņa nav filozofs, She doesn't have her degree in theology, viņai nav vēl grāds teoloģijā. thankfully. Paldies Dievam. And so, who is this little girl standing in front of me? Tad kas ir šī mazā meitene, kas bija manā priekšā? She's a girl who is not so interested in information. Viņa ir meitene, kas nav tik ļoti ieinteresēta informācijā. She's interested in a relationship, Viņa ir ieinteresēta attiecībās. not only with God Ne tikai ar Dievu, first, pirmkārt, but with the teacher. bet arī ar skolotāju. So when she said she was sorry, Un kad viņa teica, kad viņa atvainojās, she said, I feel good. tad viņa jutās labi.
That's good. Tas ir labi. That's important. Tas ir ļoti svarīgi. You won't learn that in the university. To universitātēs neviens nemāca. No. You'll discuss it for 5 years 5 gadus to var diskutēt par to. and not even come to a rational Un conclusion. pie racionāla secinājuma tā arī nenonākt. What's the point? Un kāda tad jēga? I know my children, my students have been made in God's image. Es zinu, ka mani skolēni ir radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Information is important, Informācija ir svarīga, but you don't build relationships with just information. bet tikai uz informāciju balstoties attiecības nevar izveidot. Then what are the students looking for? Tad ko tad tie skolēni meklē? What will help them to relax? Kas palīdzēs viņiem nomierināties? What will help the fluid in their spinal cord to flow? Kas palīdzēs viņiem pa mugurkaulu tam šķidrumam plūst labāk? Which will affect their ability to think and to give back information. Un tas tālāk ietekmēs viņu spēju domāt un tālāk A apstrādāt calm informāciju. and peaceful atmosphere. Viņi būs tāda mierīgā atmosfērā. And we know that, Un mēs zinām, or we should know it. vai vismaz mums vajadzētu zināt. And if I know that that child has been created to like that, Un ja es zinu, ka šis bērns ir radīts pēc tāda tēla un līdzības, and to feel relaxed in that atmosphere, un lai justos brīvs un atbrīvot šajā atmosfērā, then there's a simple conclusion. tad no tā var izvest vienkārši secinājumu. I've got to know God Man ir jāiepazīst Dievs personally. personīgi. Well, I know him informationally. Es zinu par Dievu, informāciju par Dievu. Yeah, Satan did too. Sātans arī zināja informāciju. He knew God quite well, Viņš diezgan labi Dievu pazina and he hated him. un, Satan hated God un Sātans ienīd Dievu and wanted nothing to do with him. un nevēlējās vispār ar viņu nekādu saistību. So it's not just a matter of having information. Tad tas svarīgākais nav tikai iegūt I would informāciju. like you to look now to the book of Proverbs, Solomon's book, Tagad es gribētu, ka jūs jau varat atverat Salomona pamācības, in chapter 2, 2. nodaļu, because Solomon has the wisdom of God. We usually say Solomon is very wise. un mēs uzskatām, ka Salomons bija ļoti gudrs. Well, it's not that he's wise. Un ne jau tā, ka viņš bija gudrs. He knows the mind of God, Viņš zināja Dievu prātu, who is wise. un Dievs ir gudrs. Solomon's dumb, Salomons bija muļķis, but if he knows God, bet zinot Dievu, that's a wise decision. tas ir tas gudrs lēmums Now, iepazīt Dievu. This is wisdom talking here. Un šeit runā gudrība. Okay, if you read through verse 6. Un Chapter tad 2, Salomona pamācības 2. nodaļa, 6. pants, no 1. līdz 6. pantam. Dēls, ja tu pieņemsi manus vārdus un manas pavēles turēsi vērtē, ja pievērsīsi gudrībai savu ausi, ja sapratnei atvērsi sirdi, ak, ja pēc atkārsmes saugsi, ja pilnā balsī pēc sapratnes klieksi, ja meklēsi to kā sudrabu, lūkos pēc tās kā apslēptas mantas, tad tu zinās, kā bijāt kungu, kā Dievu pazīt, tu iemācīsies, jo kungs ir tas, kas gudrību dod, no viņa mutes zināšanas un sapratne plūst. that's pretty good. Huh? Diezgan labi, ne? Wisdom is personified as a woman. Un šeit gudrība personificēta kā sieviete. I don't know whether that comes across in Latvian. Es nezinu, vai latviešu valodā In other tas words, you tā would šķiet, seek her, to jo look for tu her. meklēsi viņu. Is it? Yeah. Okay. That's Nu, good for gudrība us. tāpat ir sievietes That's good dzimtenē. for us men. Mums vīriešiem diezgan labi tas ir. See somebody beautiful? Redzi kaut ko skaistu, Oh, God says wisdom is beautiful. un te Dievs saka, ka gudrība ir skaista. Go get her. Tad ej viņai pakaļ, Get a hold of her. satver viņu, She's wisdom. jo viņai ir gudrība. Never stop looking for wisdom Nepārtrauc meklēt and gudrību understanding un sapratni and knowledge. un But zināšanas. knowledge that leads to knowing God. Bet zināšanas, kas noved pie Dieva iepazīšanas. When I was studying psychology, Kad es studēju psiholoģiju, the professors were very, very smart. profesori bija ļoti gudri. They wrote their own books. Viņi rakstīja grāmatas, And yet, in the end, they denied God. bet tik un tā viņi noliedza Dievu.
So it seems like most of their knowledge and studying was useless. Un tad šķiet, ka lielākā daļa no viņu mācīšanās un zināšanām nebija jēgpilnas, Because bezjēdzīgas. getting more knowledge didn't lead them to be wise. Jo viņi ieguva vairāk informācijas, bet viņi nenokļuva pie gudrības. Now we must understand that our brain cells are programmed for God. Un ja mēs saprotam, ka mūsu smadzeņu šūnas ir ieprogrammētas, lai iepazītu Dievu. Physiologically, we're programmed for God. Mēs fizioloģiski esam ieprogrammēti iepazīt Dievu. What does that mean? Ko tas nozīmē? Okay, you're Adam and Eve. Ādams un Ieva. They haven't sinned yet. Viņi vēl nav grēkojuši, They still have perfect fellowship with God. vēl joprojām viņiem ir šī ideālā draudzība ar Dievu. But in comes a nurse and a doctor. Bet tad ienāk medmāsiņu un ārsts. Don't ask where they came from. Neprasiet, no kurienes viņi tur atnāca. This is an illustration. Tas tāds ilustrācija, salīdzinājums. And they put a blood pressure thing on them. Un uzliek viņiem to asinsspiedienu mērām aparātu, They do the EEG. to EKG galvai un kur tur vēl. Un arī sirdī, ja? And they wire them up. Un savieno visus vadiņus. And they look at the machine. Un tad skatās ekrānos. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Blood pressure, Asinsspiediens ļoti labs. heartbeat, Sirds ritms labs. and then something happens here. Un tad kaut kas notiek. What is that creature? Kas tas tās tur ir? A snake? I don't know what it is. Kas tas par radījumu, čūska vai kas? And I look at Eve's monitor. Un tad es skatos uz Ievas monitoru. Oh, it's starting to spike. Tur Something's happening. kaut kas tur notiek. Tur tā līnija vairs nav taisna, iet uz augšu uz leju. And Eve makes a decision Un Ieva pieņem lēmumu to obey what this creature is saying. paklausīt šai radībai. And suddenly, Un pēkšņi boom, this thing off of her arm. Spike, bam, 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 bam. And Pēkšņi tā. the doctor just runs out of it. You got it? Jā, un ārsts aizskrien prom. Okay, you understand. Total chaos. Pilnīgs haoss. Everything's destroyed. Viss ir iznīcināts. The brain, the EEG, and the heart. Tad smadzeņu aparāti un sirds aparāti visi uzsprāgs, jo nesaprot, kas notiek. Kas The notiek? one who's monitoring Adam, Un tas kas uzrauga Ādamu, guy says, get ready. viņš saka, uzmanieties. And Adam disobeys too. Un Ādams arī nepaklausa. It happens to him. Un viss liels haostiskais sprādziens notiek arī tur. Now, this sounds like a joke, Tad šit tāds joks vien ir. but this is true. Bet tā ir patiesība. This is physiologically and mentally true. Tas fizioloģiski un intelektuāli ir taisnība. Total chaos came into their lives when they disobeyed God. Kad viņi nepaklausīja Dievam, pār viņu dzīvēm nolaidās pilnīgs haoss. Physiologically, Fizioloģiski, emocionāli, spiritually, garīgi, protams, every way. visādā ziņā. Suddenly, total chaos. Un pēkšņi pilnīgs haoss. Now, we have one big problem. Un te mums ir viena liela problēma. Because 6 o'clock tonight, Jo šodien 6:00, you say, why do you know 6 o'clock? un jūs prasīsiet, kāpēc tieši Well, 6:00, it says in the cool of the evening jo ir rakstīts, ka vakara vēsumā is when they had fellowship with God. tad bija tā sadraudzība ar Dievu. And in that language, cool of the evening means the breeze comes off of the Mediterranean and cools things down. Un Bībelē sarakstītajā valodā tas nozīmē, ka tad vakara vēsums ir tad, kad no vidusjūras ieplūda vēsās vēja brāzmas, un tad bija vēsais vakars. They know the time is coming. Un viņi zina, kad laiks nāk 6:00, They check their watches. jo viņi paskatījās pulksteņos. Don't question that, just believe me. Okay? Neapšaubiet to, vienkārši ticiet. Or they looked on the sundial. Vai arī viņi skatījās to saules pulksteni. It's getting close to 6. Drīz būs 6. What are we going to do? Ko mēs darīsim? What do you mean, what are we going to do? Kādu domā, ko mēs darīsim? Where are we going to hide? Kur mēs slēpsimies? What does that word mean? Ko tas nozīmē, slēpties? What do you know? What do you mean? You know what hide means. Tu zini, ko nozīmē slēpties. Well, we've never had to use that word before. Iepriekš mēs šo vārdu vispār What does nelietojām. it mean? Ko nozīmē Well, it slēpties? means to not be seen, get out of the way, or Tas something nozīmē like būt that. neredzētam, aiziet kaut kur prom. Okay, let's hide. Labi, slēpsimies. How do we do it? Kā mēs I don't know, there's slēpsimies? some bushes over there. Let's get in the bushes. Es nezinu, tur kaut kādu krūmi, aiziesim aiz krūmiem. Well, let's eat something first. Varbūt kaut ko no sākuma apēdīsim. I'm not hungry. Es īsti neesmu They've izsalcis. never said they're not hungry. They've never said they're not Viņi hungry. viņi iepriekš nekad nav teikuši, ka nav izsalkuši. Adam's typical man, he's always hungry. Jo Ādams tipisks vīrietis vienmēr izsalcis. And Eve says, let's eat. Un Ieva saka, ēdam, I'm not hungry. es neesmu izsalcis. You've always been hungry. Bet tu vienmēr esi I'm not izsalcis. hungry today.
Šodien gan neesmu izsalcis. Shout at me. Nebļauj uz mani. You're shouting at me, Tu, I'm going to shout at you. ja tu bļauj uz mani, es bļaušu uz tevi. Total chaos. Pilnīgs haoss. They've never had an argument before. Viņi iepriekš nekad nebija strīdējušies. He's getting red in the face. Viņš jau sarkans kļūst. Something in the stomach. Kaut kas vēderā I said, griežas. I'm not hungry. Es teicu, ka es neesmu izsalcis. Just total chaos. Pilnīgs haoss. And then there's a voice. Un tad kāda balss. Adam, Eve, where? Ieva, Ādam, God has never had to ask, where are you? Dievam nekad nebija jājautā, nekad iepriekš nebija bijis jājautā, kur jūs esat. When my mother made cookies, Kad mana mamma pagatavoja that cepumus, was one question she never had to tas ask. bija viens jautājums, ko viņa nekad neuzdeva. I could smell it. I could smell it. Es varēju sajust. I knew when she made Es them. zināju, ka cepumi ir gatavi. I was there Es tur biju klāt uzreiz. even before they're finished. Pirms vēl cepumi bija izņemti no krāsnes. I would eat the dough before they were Es cooked, pat mīklu apēdu, pirms vēl cepums bija gatavs. you know, and so forth. So, and God has to say, where are you? Un Dievam tagad jājautā, kur jūs esat? Something is wrong. Kaut kas ir noticis. Oh, we heard your voice. Mēs dzirdējām tavu balsi. Oh, I know that. Es zinu, ka jūs dzirdējāt. It's not that God didn't know where they were. Un nav jau tā, ka Dievs nezināja, kur viņi He ir. wanted them to know where they were. Dievs gribēja, lai viņi paši apzinās, kur viņi ir. Why are you hiding? Kāpēc jūs slēpjaties? Well, we heard your voice and we're afraid. Mēs dzirdējām tavu balsi un sabijāmies. They don't even know what afraid means. They've never used that word before. Viņi pat nezināja, kas ir sabīties, nekad iepriekš šo vārdu nebija lietojuši. But they had that feeling Bet viņos bija šī sajūta, that righteousness was there. ka taisnība tur And bija, they were no longer righteous themselves. un viņi paši vairs nebija taisni. And if you put righteousness face to face with unrighteousness, Un ja taisnību un netaisnīgumu saliek pretēji, holiness with unholy, svētumu ar nesvētumu, you've got a real big problem. tad pa vidu tur ir problēma. So I'm designed by God Tad mani Dievs ir radījis, to know Him, lai es viņu pazītu, to understand Him. lai viņu saprastu. This is why we teach the Bible. Un tādēļ mēs mācām par Bībeli. This is why many of you teach the Bible. Tādēļ ir daudz no jums māca par Bībeli. We have to hear, Mums ir jādzird, and then after we hear, un tad, kad esam the dzirdējuši, Holy Spirit is working in our hearts and minds, Svētais gars darbojas mūsu prātā un sirdī, changing our logic, maina mūsu loģisko domāšanu. because I used to come to the conclusion that there is no God, Jo es agrāk biju nonācis pie secinājuma, ka Dieva nav, but over the last 6 months, bet pēdējo 6 mēnešu laikā I've been changing my thinking. es mainu savu domāšanu. Well, you haven't been changing your thinking. Nu, varbūt ne jūs, The Holy Spirit is sorting out right from wrong in your mind. bet Svētais gars tev iebīda, kas ir pareizs un nepareizs. So more and more, I'm beginning to understand what you were telling me. Tad arvien vairāk un vairāk es sāku saprast, par ko tu runāji. Yeah. I begin to see it. Es Yeah, sāku more. saprast, jā. That may be some of you here today. Un varbūt jūs atpazīstat sevi šādā You've heard situācijā. about Jesus. Esat dzirdējuši par You heard Jēzu, about God's love. dzirdējāt par Dieva But mīlestību, you've maybe never said, yeah, that's for me. bet nekad tā arī nepateicāt, jā, tas ir domāts man. Yeah, I need to, as it were, invite Jesus into my life. Jā, arī man ir jāieaicina Jēzus savā dzīvē. I need to take that step. Man ir jāspēr šis solis, And we trust that you will make that step un es esmu Take pārliecināta, ka jūs spērsiet šo soli today or tomorrow, šodien vai rīt, but before you leave the conference. bet pirms vēl dodaties prom no But konferences. many of you, most of you already are Bet daudz no Christians. jums, lielākā daļa no jums jau ir kristieši. But it's interesting. Huh? Bet interesanti, God has to change our thinking, ka Dievs ir tas, kas maina mūsu domāšanu, align it to get in agreement with His. lai salīdzinātu to ar savu. And He does that Un to viņš dara in a wonderful way. ļoti brīnišķīgā And veidā. all those students in my class, Un visi šie skolēni manā they klasē, don't know it, viņi vēl nezina, but they're looking for the character of God. bet viņi meklē Dieva raksturu. They're looking for honesty Viņi meklē godīgumu and even discipline. un arī disciplīnu. You say, yeah, that's what I want to give them. Jā, tas ir tas, ko jūs sakat, tas, ko es gribu viņiem dot, And they're looking parādīt. for love. Bet viņi arī meklē mīlestību. All of these characteristics. Un visas šīs rakstura iezīmes, And when they see those characteristics through us, kad viņi tās redz mūsos,
teacher, there's something different about you. Tad viņi tā saka, skolotāji, tevī kaut kas citādāks ir. I've had some teachers who just don't like me. Man ir bijuši skolotāji, kuriem es tā īpaši nepatīku. And you say to yourself, I can understand that. Un tad jūs tā pie sevis sakat, es saprotu, kāpēc I nepatīku. can understand why nobody likes you. Es saprotu, kāpēc tu nevienam skolotājam nepatīc. I don't even like you. Tu man īpaši nepatīc arī. But because Jesus loves me Bet tāpēc, ka Jēzus mani and mīl Jesus lives in me, un Jēzus dzīvo manī, I think you're great. es domāju, ka tu esi lielisks. No one's ever said that to me before. Tā man iepriekš neviens nav teicis. Well, I think you're great. Es domāju, ka tu esi lielisks. And you got great potential. Un tev ir lielisks potenciāls. And you start talking more and more Un tā jūs sākat sarunu runājot about arvien God and vairāk about life. par Dievu un dzīvību. And maybe he has a Bible. You think, Un varbūt ir kāda, Gideon varbūt Bible, jums ir maybe. Gideona bībele, ko iedot. And after a few months, Un pēc pāris mēnešiem, he says, yeah, teacher, I want to know more. jā, skolotājs grib uzzināt vairāk. You're different. Kaut kas ir mainījies. And you say, well, it's Jesus. Un tad tu vari teikt, tas ir Jēzus dēļ. In most schools in America, you can't say that. Un lielākajā daļā skola Amerikā tā nemazam nedrīkst teikt. You can't tell your children about Jesus. Tu nemazam nedrīkst stāstīt bērniem par Jēzu. You can't even have a Bible on your desk. Uz sava skolas galda tu pat nevari turēt bībeli. Things are changing in that land of freedom. Te brīvības zemē diezgan daudz kas mainās. Okay, that's the introduction Tas bija ievads to relationships. Ievads attiecībām. Why relationships are so important. in Kāpēc teaching. attiecības ir tik svarīgas? My seminar Mans seminārs is not the first one, nav tas pirmais, but the second one. bet gan otrais. And during that seminar, we will continue on this topic. Un tad šajā seminārā tad mēs turpināsim So par you šo have, tēmu. first you have the 3 seminars to choose from, Tad tātad no sākuma jūs varat izvēlēties no tiem pirmajiem 3 tajā kolonnā. and the second Pirmajā one tri- also 3. Un otrajā kolonnā arī ir 3. Okay? And yeah, you can read it then. Jā. Un tad jūs varat izlasīt tur aizmugurē programmiņās. Think about these things now. Padomājiet par to, Chew on them. sagramojiet tās, Discuss them with each other savā starpā aprunājiet and enjoy. un izbaudiet. Okay? Paldies.